Latvijas valsts vienība pasaules kausa fināla turnīru sāks ar spēlēm apašgrupā pret Kanādu, Franciju un Libānu. Kanādai ir milzuma daudz NBA spēlētāju. Pēdējos gados Kanādas labākie basketbolisti bieži trenējas vienkopus. Manuprāt, Latvija trāpījusi nepareizajā brīdī, jo tur ārzemju presa, tieši Ziemeļamerikas presa, to arī ir mazliet salīdzinājusi ar ASV izlases pārbūvi pēc 2004. Gada Olimpiskajām spēlēm. Viņi arī saprata, ka jāsāks jauna ērā, ir nopietnāk jārunā ar vadošajiem spēlētājiem, ir jāizveido tāds vairāk gadu plāns. Un Niks Nērs, iespējams, jau bijušais Toronto Raptors galvenais treneris, arī izveidoja tādu programmu pēc viņu diviem fiasko priekš 2019. Gada pasaules kausa, kad tieši vienreiz jau bija Kanāda nāves grupā un Lietuva daļai viņus atstāja ārpus labāko 16. Un pēc tam Olimpiskajā kvalifikācijā viņiem mājās bija neveiksme. Viņi izveidoja apzinātu plānu. Esam kopā vairākas vasaras pēc kārtas un te visi piekrita izņemot Andrew Wiggins no Golden State Warriors. Tā kā iespējams Latvija trāpījusi nepareizajā brīdī. Labākie spēlētāji devuši akceptu, labākie spēlētāji piedalījās pasaules kausa kvalifikācijā. Šķiet viens zaudējums tikai bija Kanādai. Tā kā ļoti iespējams, ka tagad patiešām pasaule redzēs Kanādu labākajā sastāvā, kas Latvijai var nenākt par labu. Francija savu spēku pierāda regulāri. 2019. Gadā Francija uzvarēja zvaigžņoto ASV. Francijas sastāvā grib redzēt topošo superzvaigzni Viktoru Vembaņjāmu. Tā var noprast. Visas liecības no viņa nometnes, kas ir reāla komanda, domā par uzturu, par fizisko sagatavotību, vispār par tādu dzīves virzību. Likuši domāt, ka viņš spēlēs. Neesmu dzirdējis pretējo. Drīzāk var just mazliet pieticību Rudy Gobert saistībā, kurš tomēr ilgs gads bijis aizsardzības balsts Francijas izlasei. Un, ja man prasīt salīdzināt, varbūt tur arī var saskatīt tādu trajektoriju uz leju Francijas izlasei pāris līderiem, tomēr pāri 30 gadiem. Īpaši vēl Gobert neierodas, varbūt Francijas ziņā trāpīts ir pareizajā turnīrā, jo tā ir komanda, kas pagājušajā pasaules kausā izsita ASV, viņi pretendēs medaļām katru gadu. Saprotams, ka Vembaņjāma ir vienkārši, varbūt spēlētājs bez precedenta, bet tomēr viņš arī ir gados jauns puisis un tur vajadzētu būt kaut kādai pieredzes un brieduma pārstram Latvijas pusē. Skaidrs, ka mums tika ielozēta vienas no spēcīgākajām komandām. Un gan Kanāda, gan Francija neprasa nekādu reklāmu. Bet man gribas visiem atgādināt pirms pusotra gada vecu notikumus, kad arī bija izloze. Arī Latvija ielozēja sākumā ar tādām komandām kā Serbija, Beļģija, un ka likās no visu, pat no grupas netiksim ārā. Jā, beigās mēs tikām uz Grieķiju un Turciju, un tikai vienu zaudējumu ar labāko bilanci Eiropā mēs sasniedzām pasaules kausu. Es arī saprotu, ka tagad tās komandas, kas būs, būs arī spēcīgākos sastāvos, bet atcerēsimies, ko rādīja Turcija. Turcija gan drīz Eiropas čempionātā vinnēja vicečempionus Franču. Mēs atceramies, kā mēs spēlējam pret Turciju. Pasaules čempionāts tā ir. Katrai spēlē ir daudz lielāka nozīme nekā tas ir Eiro basketā, jo ja tev tur ir 5 spēles, šeit tev ir 3 grupā svarīgās spēles. Un tā viena spēle tu nekad nezini, kā var pagriezties. Kā mūsu metēju komandai ievirzīsies, ja atkal skries tā kā Turcijas spēlē un Dāvis krītot ārā no laukuma, tik palēž un iekrīt jebkurš metiens, tā ir viena spēle. Protams, ka mēs gatavosimies visam turnīram, bet izšaut vienā konkrētā spēlē un izcīt fantastisku uzvaru, vēlams visās trijās, protams, var jebkura komanda. Un es domāju, ka nevajag norakstīt arī Libānas komandu, nav jau viņa arī tik vāja. Un ja mēs domājam, ka mēs tās iesim viņu apmētāsim ar cepurēm, tā noteikti arī nebūs. Mēs esam tāda komanda, manuprāt, kuru pie favorītiem vēl nav pieskaitāma, bet no mums kārtīgi baidās. Skaidrs, ka mēs bijām no 4. no 6. groza viss nevēlamākais pretinieks gan otrās komandas, gan arī 4. komandas groziem. Jau jūnijā basketbolistiem būs nodrošināta treniņa Liepājā, Ventspilī un Rīgā. Oficiāli kontakta treniņus valstsvienība kopā ar NBA spēlētājiem drīkst sākt vien 29 dienas pirms pasaules čempionāta sākuma. Mēs mēģināsim jau aktīvāk iesaistīt tos spēlētājus, kuriem tā sezona būs mazliet agrāk beigusies, lai viņi neaizmirst to spēles garšu. Jau plānots aizdīt kādu pārbaudes spēli varbūt jūnī, bet tas ir ar aizslēgtām durvīm jūnī beigās ar kādu no pārbaudes spēlēm. Oficiāli mēs sākam gatavoties 29 dienas pirms čempionāta, tad to arī nosaka apdrošināšanas FIBA reglaments. Pirms pasaules kausa fināla turnīra Latvija pārbaudes spēles aizvadīs pret Zviedriju, Grūziju, Dominikānu un Somiju.
17. augustā Latvijas valsts vienība dosies uz Taivānu. Tur notiks aklimatizācijas process šiem platumgrādiem un vēl divas pārbaudes spēles. Tāpēc jau mēs veidojam to procesu, ka mēs tiešām nevarējām gaidīt, kad 29. aprīlī beidzot paziņos, un tad mēs meklēsim savu pretinieku, meklēsim, kā lidot. Pa lielam viss process mums jau bija pirms mēnešiem diviem skaidrs līdz Taivānai, kur mēs pilnībā zinām, aizvedīsim visu sagatavošanās un aklimatizācijas periodu. Tālāk jau no Taivānas ir salīdzinoši viegli un salīdzinoši lētāk daudz aizlidot uz to vietu, kuru mums ielozētu. Tā kā mums ielozēja Džakartu, tad mūsu izlases, vīriešu izlases koordinators, mēs ar prezidentu sēdējām slimušanā braucām uz mājām, bet viņš turpināja doties ceļā uz Džakartu, kur viņš apskatīja, kāda būs viesnīca, cik tālu no viesnīca būs līdz zālē, kāda ir apstākļi, kas ir apkārt, lai vienkārši atbraucot 23. augustā mums nav pārsteigumu. Un, nu jā, tur apstākļi ir ļoti labi, zāle vēl nav gatava. Viņa būs tikai jūnijā, cerams, ka arī nodos viņu arī līdz augustam, bet viņa ir iespaidīga, viesnīca ir ļoti laba un arī iespaidīga, ko man sanāca redzēt pēc bildēm. Latvijas vīru izlases iekļūšana pasaules kausa finālturnīrā un Latvijas sieviešu izlases iekļūšana Eiropas čempionāta finālturnīrā ir papildus izdevumi LBS. Savienība abām izlasēm papildus lūdz ap 900 tūkstošiem eiro. Sporta likums parāds, ka valstī ir jānodrošina nacionāla izlašu darbība. Pagaidām no Izglītības un zinātnes ministrijas ir bijuši tikai solījumi. Divām izlasēm mums nepieciešams papildus vēl 940 tūkstoši, bet mūsu izlašu kopējais nepieciešamais finansējums ir 2 600 000. Nekas jau lētāk nepaliek. Lidmašīnas biļets, teiksim tā, ja mēs to visu būtu laicīgi plānojuši, mēs jau plānojām, bet ja mēs to laicīgi būtu jau apmaksājuši, teiksim tā, februārī, jo Taivānu mēs jau zinājām sen, nu, tas noteikti jau būtu procenti 25-30 lētāk. Tagad tas viss atkal ir sadārzinājums. Tā kā es ļoti ceru uz Izglītības zinātnes ministrijas ātrumu, kaut arī tagad tie būs valsts svētki, bet, nu, diemžēl mēs taču nevaram gaidīt, jo ja tas tiks, nu, sporta likumā ir rakstīts, ka valsts izlase jānodrošina, un šobrīd mēs esam vienīgā valsts Eiropā, es padomāju, pat varbūt tūmā arī pasaulē, kurai vēl nav skaidrs, kas, ko, kad, nu, ar vārdiem var būt, ka jā, jums būs, nu, jau ir sen pavēlu, to mums jābūt bija skaidrībā jau aprīļa sākumā, lai mēs vienkārši varam plānot, lai mēs varam plānot treniņu procesu. Tas, ka mēs brauksim uz čempionu, protams, ka mēs brauksim. Jautājums, vai mums būs iespēja sagatavoties pēc iespējas labāk. Un tas ir bēdīgi, ka vēl projām mēs risinam pēc šiem visiem vēsturiskiem sasniegumiem. Nu, man likās, ka tās nāks un teiks, nu, Kaspar, Raimond, nu, ko jums vēl vajag? Nu, diemžēl mūsu valstī tā nestrādā. Tas papildu faktors ir došanās uz Indonēziju. Parastiem līdzutējiem, visticamāk, Japāna būtu visdārgākā, bet šogad man vienalga Japāna vai Indonēzija, nu, saglabājot tās cerības, ka varētu sasniegt ceturdaļu finālu, nu, būtu bijis gan jau vienkāršāk pašai federācijai, ka spēles norit jau no paša sākuma Filipīnās, kur arī ir izšķirošo medaļu maču. Bet, nu, līdz tam vēl jāteikt, tā kā tas tāds papildu faktoriņš, kāpēc izloze nebija veiksmīga. Finansiāli sāpīgs varētu būt arī mūsu NBA spēlētāja līguma apdrošināšanas jautājums. Kristapam Porziņģim pirms pasaules kausa ir iespēja nepagarināt šī brīža līgumu, bet parakstīt jaunu ilgtermiņu vienošanos, kas būs ienesīgākais līgums Porziņģa karjerā. Jā, es domāju, ka viņš 99% parakstīs jaunu līgumu. Tam vajadzētu tikt tad nokārtotam jūlijas sākumā. Situācija nebūs viegla, man no papildu jautājums vispār, kā jebkuram basketbola sakotājiem radītu vispār situāciju starp FIBA un NBA. Pagājušajā vasarā netrūka organizācijas Slovēnijas basketbola federācija bija skaļākā. Daudz ļoti atklāti teica, ka mēs pat nezinām īsti, kā rīkoties. Tas necam situācija federācija prezidenti nezina, ko sagaidīt no šīs te NBA un FIBA noslēgtās vienošanās, kurā it kā esot konkrēti noteikumu virkne, bet tā arī palika gaidot īsti nesaņemot skaidrs signāls no FIBA, kā apdrošināt šos līgumus. Es domāju, jautājumu vairāk nekā atbilžu. Varētu tā pieņemt, ka jau esošs līgums atrisināt situācijas, domāju, nevienā situācijā nebūs viegli. Nu, protams, es nespēju iztelties citu situāciju kā to, ka kādam tas ir jāsadz valstī, vai, nu, ja nu Kristupam pašam ienāk tādi iedvesmi, tad viņam divas iespējams, tikai divi iespējami gadījumi. Šobrīd ir tā, ka ir sadarbība starp FIBA un NBA. Kur spēlētājiem tiek sekta apdrošināšana, izņemot teiksim tā,
katra kontinenta 20 tādus riskantākos spēlētājus. Un tur noteikti vismaz pagājuši gadu Kristaps bija iekšā, bet, nu, kā es jau pirms gada teicu, milzīgs paldies pašam Kristapam, viņš vienkārši to jautājumu atrisinā klubu pats. Un savienībai ne valstī nebija nekas jālīdzinās. Tāpēc es šobrīd vienkārši negribu spekulēt ne ar situāciju, ne ar sumām, jo nu, tā situācija vēl joprojām karājās gaisā. Bet, ja Kristaps paraksta šo jauno maksimālo līgumu, skaidrs tas, ka Latvijai vai basketbola savienībai vai valstī kā tādai būs jāatver maciņš noteikti? Jā, tas nebūs lēts līgums un būs izdevīgs Kristapam. Es nezinu, vai tas būs maksimālais. Es domāju, ka ir ticam, ka mazliet zem, bet katrā ziņā tā būs summa, kas ir uz 3 miljoniem ASV dolāru gadā pirms nodokļiem. Ar to jāreicinās, vēl jau mums ir Dāvis Bertāns arī pieteikuma labienesīgu līgumu. Tā ir tāda pozitīva, bet tomēr problēma Latvijas būs pilsainībai. Līguma apdrošināšanas summa ir atkarīga no līguma vērtības. 2017. Gadā uz Eiropas čempionātu Porziņa tā brīža debitanta NBA līguma apdrošināšanu sedz no valsts līdzekļiem.